Re, viss ēters ir te. Bet kādu laikapstāku gaidām šajā dienā? Paprasīsim to Ilzai. Labrīt! Labrīt! Kā tu tiem skolnieciņiem jāģērbjas? Labrīt! Labrīt! Pilnīgi noteikti ieteiktu šorīt uzvilkt arī kādu siltāku jaciņu. Lai gan valsts lielākajā daļā starp mākoņiem spīd saule, vietām Zemgalē, Rīgas apkaimē un Jūrmalas apkaimē ir savilkušies arī lietus mākoņi. Rīts ir dzestrs. Šobrīd gaisa temperatūra no plus 5 līdz plus 8 grādiem. Vienīgi Kurzemes rietumu piekrastē tur nedaudz siltāks līdz plus 10, plus 12 grādiem. Diena solās būt ar nelielu mākoņu daudzumu, brīžiem debesis skaidrosies un uzspīdēs. Saule tomēr ik pa laikam ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, un Rīgas Jūrmalas apkaimē, kā arī vietām Zemgalē, iespējams pērko negaiss. Valdošais būs ziemeļu puses vējš, un kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē, līdz ar to šķitīs, ka ir krietni vien vēsāks. Tā kā jau minēju, iesaku šorīt saģērties nedaudz siltāk un arī lietussargu paķert līdzi.